Un, lai dziesma mums skanētu vēl labāk, esmu uzaicinājusi savā komandā divas dziedātājas un vēl vienu dziedātāju. Tā, lai tu veci, ka man pačukstēja, ka mūsu trešā dalībniece Madara Rudzīte pašā centrā, lūk viņa, kura pārsvarā visi pazīst kā Latvijas televīzijas kultūras ziņu veidotāju, bet viņa arī ļoti daudz dzied.